Sveiciens visiem! Esmu Mikus, atrodos skaistā Latvijas vietā. Šo vietu sauc Dundaga. Šīs ir Dundagas dītis. Šobrīd es atrodos blakus Dundagas pilī. Šī pils ir būvēta 13. Gadsimtos, un tā ir viena no lielākajām Ziemeļkurzemes pilīm. Dosimies tur! Šī pils ir cietusi uz vairākos karos, tā pat ir divas reizes aizdegusies. Bet tā ir atjaunota. Šajā pilī arī ir mainījušies īpašnieki. Iesim paskatīties pils parku. Šajā parkā aug vairāk nekā 48 koki, arī bišu koki. Šajai pilī ir daudz leģendas. Viena no tām ir par zaļo jumpravu. Rūtīši svinēja kāzas šajā pilī. Tad barona meita tās izbojāja. Viņu par sodu dzīvu iemūrēja sienā. Viņu sauc par zaļo jumpravu. Vai jūs viņu redzat kādā no pils logiem? Es nē. Dundagas Lutrāņu baznīca. Tajā var apskatīt Latvijas slavenā gleznotāja Jaņa Rozentāļa altāra gleznu. Tagad mēs atrodamies blakus skulptūrai, kur sauc krokodils. Šo te skulptūru izveidoja 1995. Gadā. Tā ir veltīta Dundagas stiprajiem vīriem. Kā arī šī skulptūra ir veltīta Arvīdam Blumentālam, kurš dzīvoja Austrālijā un medīja īstus krokodilus. Svētotā jūs varat doties un nogaršot veselīgu ūdeni.